Re, viss ēters ir te! Kādi atbalsta instrumenti iedzīvotājiem ir pieejami gan apkures sistēmu maiņai, gan ēku un siltuma mezglu siltināšanai? To redzēsit kolēģi Ulda Birziņa sagatavotajā sižetā. Pat zilnieki šobrīd nevar paredzēt, kādas būs elektrības un apkures cenas nākamajā ziemas sezonā. Tomēr ir skaidrs, ka cenas kāps un kāps ļoti ievērojami. Ragavas taisa vasarā un rata ziemā. Tāpēc, protams, jāgatavojas jau tagad ir apkures sezonā, jo pēdējā brīdī izdarīt nevarēs neko, tikai pagriezt varbūt temperatūru telpā zemāk. Privātmā īpašniekiem situācija ir vienkāršāka. Valsts piedāvā finansiālu atbalstu gāzes apkures sistēmas maiņai. Proti, izpildot visas nosacījumus, iespējams saņemt līdz pat vairākiem tūkstošiem eiro granulu katlu vai siltumsūkņu, kā arī saules paneļu iegādēji. Šie abi ir paneļi, šie ražo elektrību, tie ir fotoelektriskie paneļi, un šie ir saules kolektori, tie savukārt uzsildā ūdeni. Mēs varam izmantot mūsu sadales sistēmu kā faktiski bezmaksas akumulātoru, jo es esmu klients, kurš varbūt vairāk elektroenerģiju patērē ziemas sezonā, kas attiecīgi sezona savukārt, kad mani saules paneļi ražo mazāk, tad vasaras laikā, kad mans ražošanas apjoms ir lielāks, es pēc būtības viņu varu ielikt sadales sistēmā kā bezmaksas akumulātorā, lai ziemas laikā ņemtu atpakaļ. Ja pagājušajā gadā varbūt Latvijā šo lēmumu pieņēma varbūt mazliet vairāk kā 1000 mājsaimniecību, kas arī nav mazs skaitlis, tad es atļaušos minēt, ka šogad viņš būs vismaz 6 līdz 7 reizes lielāks. Tikmēr daudz dzīvoklinām īpašniekiem jārēķinās, līdz ziemai nebūs iespējams paspēt veikt pilnu ēku siltināšanu, ja šis process iepriekš jau nav uzsākts, lai gan valsts atbalsts ir pieejams, proti tiek apmaksāt 50% no visiem izdevumiem. Veicot kompleksu siltināšanu visai ēkai, iespējams samazināt līdz pat 60% no apkures patēriņa. Siltināšana tas nav tikai par ārsienām, tas ir vizuāli labāk pamanāmais un tas, ko mēs visbiežāk asociējam, vienkārši to mēs redzam pieejot pie mājas. Bet īstenībā lielākā daļa ietaupījuma rodas no apkures mezgla, kurš ir pagrabā, no radiatoriem, no logu sakārtošanas, no ventilācijas sakārtošanas. Līdz ziemas sezonai var mēģināt paspēt iegūt finansējumu daudz dzīvokļu nam apkures sistēmas sakārtošanai. Tajā skaitā uzstādīt individuāls skaitītājs katrā dzīvoklī ir iespēja regulēt temperatūru katrā istabā. Tas ļaus samazināt apkures apjomu ziemas sezonā kā minimums par 10 vai 20%. Atbalstam var pieteikties, ja jūs parādat siltuma ietaupījumu. Jums nav obligāti jānodrošina vizuāli skaists mājas izskats. Tā ir jūsu izvēle. Ja maina uztaisīs uzkrājumu, viņai ir pieejams kredīts. Ja tad ir bankas, kas kreditē šādu māju siltināšanas remontu darbus, un vienmēr ir iespēja arī saņemt altuma aizdevumu. Šis ir tas brīdis, kad jāuzņem liels pātrinājums. Katrā visos līmeņos, mājsaimniecības līmeņos, uzņēmumu līmeņos, tiešām jā, arī sabiedriskā līmenī, ka mēs domātu arī mēģināt sarunāties ar saviem kaimiņiem. Jārēķinās, ka nākamajā ziemā elektrības un apkuras izmaksas varētu būt pat divas reizes lielākas kā līdz šim. Vai un kādā apmērā valsts šos rēķins varētu daļai kompensēt, šobrīd nav zināms. Ulds Birziņš, Igors Stāc, Edgars Bite, Latvijas televīzija.